Tad noslēdzies ir 9 mēnešu periods un ir rezultāti par privāto terminālu darbību Ventspils brīvostā. To sumārais krava apgrozījums ir palielinājies šogad par 16% pret pagājušo gadu. Un absolūta izteiksmē plusā ir 2,2 miljoni tonu. Uzreiz gribu pateikt, ka tas ir pateicoties ogļu apjomu pieaugumam, pārējos rādītājos nav tāda pieauguma. Un savukārt ogļu pieaugums, tas ne tikai Ventspilī, bet arī citur, ir saistīts ar pasaules konjunktūras būtisku uzlabošanos. Ogļu cena būtiski pieauga un tas saistīts ar Ķīnu. Ar Ķīnu. Bet nu, mūžīgi tā nebūs. Un kā es jau brīdināju pirms gada, un tas bija vienīgais, es par to runāju, pirms pusgada jau sāka viens otrs vēl piebalsot. Krievija šobrīd skaidri ierobežo, cik var vidēji diennaktī padot uz Latviju vagonus, vagonu skaits. Nu, uz oktobri tas ir mazliet lielāks. Tam, ja atmiņa neviļa 1200, man liekas, ieskaitot Baltkrieviju. Tas ir tāds. Tā kā, nu, lai saprastu, ka labs gads bija 2000, vai varētu tā salīdzināt. Nu, no termināliem, es te negribētu kādu ļoti izcelt pozitīvu, bet Kālija parks, ko vada ģenerāla prokuratūras ieceltais vadītājs, nu, netieši ieceltais, Rudolfs Meronis, kuru piesēdz prokurors Juris jau daudzus gadus, jādomā ne pa skaistām acīm. Ja kādreiz pārkrāva 9 mēnešos, tas normāls līmenis bija kaut kur 3,5 miljoni tonnas, tad tagad ir 200 tūkstoši. Nu, izstarpīgi, pa 3,5 miljonu vai 200 tūkstoši. Diemžēl ģenerāla prokuratūras vadībai, ne prokuroram Jurim, dziļi nospļauties uz to, ka Latvijai izslikti. Nu, kādam no tā ir laba. Ir labi jādomā, savādāk, jo tik neloģiska darbība nebūtu. Un Ventspils Graiņu termināls, viņi tagad pabeidz otro kārtu būvēt. Jauda būs, tagad bija 1,5 miljona, būs kaut kur 2,5 miljoni. Bet pārkrāvuši viņi ir, nu, viņi labāk strādā nekā Kālija parks. Jauda viņiem pat daudz mazāka, bet tomēr viņi pārkrāvuši 200 tūkstoši tonnas. Un būvē, un tūlīt nodos otro kārtu 2,5 miljoni. Nesaprotu, kaut kāda loģika te nav. Nesaprotu, vienam tur arī nomenklatūra mājumies, zinām. Nu, bet Liepājā pie 2 miljoni krauj. Te modernāks terminālis ir. Rīga krauj. Ne, visi krauj visiem. Krievija neimportē, bet eksportē. Strādāt visiem ir. Šeit termināls stāv. Kur te loģika? Nu, te ir īpašnieki tie kazahi. Nu, cik man ar viņiem darīšanas bijušas, viņiem ir un tad savdabīgas austrumnieciska pieeja, kas man kā rietumnieciskam nepielec. Bet, nu, varbūt es pats vainīgs. Tā, tad prāvi līnija Ventspils Nineshamina, tad Ventspils Zviedrija. Pieaugums ir kravās par 17%, pasažieros par 23%, viegļu automā ir par 36%. Tā kā tur viss ir labi. Nu, tūlīt oktobrī beigs darbu Hercogs Jēkabs. Nu, kā jau tas ir saistīts ar mērā laiku. Augusts bija silts pieaugums pret pagājušo gadu. Septembris nekāds, mīnus 1000. Tā kā šogad gaidāms, ka būs pa kādiem procentiem, 2, 3, 4 mazāk. Nu, arī oktobris, kā jūs redzat, nelutina ar vēlmi uz Hercoga Jēkava klāja braukāt pa ventu. Tā, nu, ko tad? Jā, pa laiku nav ko sūdzēties, laika pareizi apģērbties.